Re, viss ēters ir te! Grūbiņā pabeigti arheoloģiskie lauka darbi. To skaitā, to laikā precīzi tika uzmērīti porānu senkapi un apzinātas jaunas iespējamās dzelzs laikmeta apmetņu vietas. Grūbiņas arheoloģiskajā ansamblē esošajā Skandināvu kapu laukā arheologi precizēja aptuveni 50 kapu uzkalniņu izvietojumu un to izmērus. Izpētes laikā arheologi uzgāja vēl nezināmu bedrīšu akmeni, bet vietējo iedzīvotāju atrastās senlietas ir nodotas muzejam. Latvijas aizvēstures izpētes kontekstā Grobiņa ir nozīmīga vieta, kur pilskalns ar plašu apmetni un vairāk kapu lauku liecina par daudzveidīgām norisēm Rietumu Latvijas teritorijā, sākot no vēlā neolīta līdz dzelzs laikmeta beigām. Lai gan pēdējo 100 gadu laikā ir veikti plaši pētījumi, tomēr nav apzināti visi Grobiņas arheoloģiskā ansambļa objekti. Porānu kapu lauka atsevišķa apbedījuma izpēte tika veikta 20. Gadsimta 30. Gados, bet līdz šim nav skaidrot senkapu precīzi platība. Citviet Latvijā mums šādas ilgstoši izmantot skandināvu apmetnes, ir īpaši tādas tik agras, 7. 8. 9. Gadsimta vidus laika nav. Tad tagad mēs mēģinām identificēt šos uzkalniņus, uzmērīt un tad sagatavot arī šī kapu lauka tādu plānu. Jāsaka, visai grūts uzdevums, ņemot vairāk šeit ir ļoti daudz vēlāku laiku postījumu. Pirms lauka darbu uzsākšanas tika veikta arhīvu un muzeja krātuvju materiālu apzināšana, identificējot Grobiņas un tās apkārtnes iespējamās senvietas. Balstoties uz izpētes rezultātiem, vēstures pētnieks Uģis Urtāns sastādīja apsekošanas maršrutu. Vietējie iedzīvotāji bija atraduši dažādas priekšmetus un pārbaudot sanāca, ka šīs te vietas, neviena no viņām nav kā piemineklis, bet senlietas tātad. Tātad bija, un tad šīs pirmās dienas mēs kopā ar studentiem veicām šo te vietu apskati dabā. Zināmo Grobiņas arheoloģisko pieminekļu un iespējamo senvietu apsekošanā un uzmērīšanā tika apmācīti studenti, kuri asistēja pieredzējušajiem arheologiem kapu uzkalniņu iemērīšanas darbos, fiksēja novērojumus un veica foto uzņēmumus. Līdz šim, laikam, tas interesantākais ir, vakar mēs apsekojām vienu bedrīšu akmeni, tas tātad akmens, kurā ir bedrītes. Nav īsti skaidrs, vai tās bedrītes ir mākslīgi veidojušās vai cilvēku veidotas, bet tās saistā ar seno cilvēku darbību. Un šāda akmeņa izplatīta visā Eiropā patiesībā. Viņš bija 4 metri x 2 un augstuma aptuveni 1 metrs. Grobiņas arheoloģiskais ansamblis ir UNESCO pasaules mantojuma Latvijas nacionālajā sarakstā. Porāna senkapu ilgtermiņa izpētes mērķis ir papildināt priekšstats par Grobiņas un tās apkārtnes apdzīvotību aizvēsturē un noskaidrot vietas nozīmi plašākā Ziemeļa Eiropas norišu kontekstā. Inga Miglon, Justs Kurvins, TV Kurzem.